Deju svētkiem. Tihausku ģimene no Ludzas jums dāvina dziesmu ar nosaukumu Kurš neko nedara. Klausāmies! Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Tam jādomā. Vai iet par krāvēju uz ostu, vai kraut ko pašam veikalā, vai kādā bārā stūrēt klostu, Vai kuģi jūras plašumā. Varbūt man kopā salikt dzēju. Nav slikti pulksten darbnīcā. Par privāt stundās pasniegt teju. un pasniegt mīli slimnīcā. Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Tam jādomā. Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Tam jādomā. Jau provērts būt par atslēgnieku, par sargu centrālu cietumā. Bet doties par pažarnieku. Tad labāk cienu baznīcā. Kaut netērēju neko lieku. Bet mūtos pusēs nav vārdā. Lai nekļūtu par bezdarbnieku. Pie stūri sēžos mašīnā. Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Tam jādomā. Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Tam jādomā. Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Tam jādomā. Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Tam jādomā. Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Tam jādomā. Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Kurš neko nedara? Tas ir domā. Paldies Tihauskiem! Bet pats žūrijai iedeva instrumentus un žūrija aktīvi piedalījās šajā priekšnesumā. Nāciet, nu. Uz šeieni. Tu ļoti piestāv, jā? Šķies. Tu, es tā saprotu, tagad mācies par diriģentu, jā? Nu, nē, bet kādreiz mācījos. Jā. Mācījies, es varēju noprast, ka tas zizlis tev nebija, nu, tā kā sveša lieta, jā. Žūrija, nu, es saprotu, ka jums bija aizņemts rokas arī galvas trāpīt tajā ritmā, un es saprotu, ka jūs neko nevarat pateikt. Ja jūs varat pateikt kaut ko. Visu. Visu varat pateikt. Gāž tārā. Kati, tad lūdzu sāksim ar tevi, jā. Nu, mazā māsa, sāksim ar tevi. Malacis tu esi. Jūs vispār esat malači. Tas bija jauki, asprātīgi, atkal jāsaka precīzi, kas vienmēr ir ļoti patīkami. Muzikāli, visnotaļ jauki. Un vārdus varēja saprast. Nu, re, vārdus varēja saprast. Paldies, Gundega, lūdzu. Man jāsaka, paldies Dievam, jūs glābāt mūs no kauna, jo mēs arī kaut ko darījām. Savādāk mēs gandrīz neko nedarām, bet tā mēs vismaz vienā priekšnesumā kaut ko darām. Bet īstenībā es gribēju pateikt, lai arī dziesma bija tāda humorīga, un man gandrīz bija tāda ļoti patīkama smeldze par to, ka jums ir patiešām lieliska ģimene. Un ka man jāizsaka mammai lielais kompliments, ka viņai ir tik fantastiski bērni. Tiešām to var just kaut kādām mīlestības aurās šeit apkārt. Un mazais nazas meitēns vispār super, un puisis tad labu balsi, un man viss patiešām lieliski patika. Paldies! Paldies, Mātiņ, lūdzu. Man raidījuma vadība teica, ka jāizsakās pēc iespējas īsāk.
nu tad es to arī darīšu. Tas ir visīsākais komentārs. Paldies. Un, nu tad bez tās atzīmes arī tā. Atver mani, ja? Tu gribi, lai otrādāk? Nē, turpināsim iesākt to tradīciju. Kate, lūdzu. 10. Mārdiņš. 9. Un Gulnega. 10. Paldies žūrijai, paldies arī jums. Viņu veiksmes cipars šovakar ir 9, un kad būs jābalso, jūs zināt, ka par Tihauskiem balsojot, beigās jāliek būs 0-9. Tagad pirms sākam telefonu balsošanu vēl neliels rezumējums par šo koncertu. Jānīt, kur tu esi? Tepat atviena esmu zālē, un, nu, ko man blakus ir viens no galvenajiem šī vakara vaininiekiem. Andri, gods būt blakām jums. Nu, ko, labvēlīgiem tipam 20, pēc gada 21. Amerikā no šī vecuma varētu lietot alkoholiskos dzērienus, Latvijā kļūt par Saeimas deputātu. Kāda ir sajūta pēc 20 gadiem? Es jau sen lietoju alkoholisku dzērienus. Tas tāds viens tāds, nu, daži tā atturīgi iesmējās, bet... Bet par deputātu? Par deputātu nē, nekad. Politika ir iebīga un nekad... Jā, nu, Andri, jūs 20 gadu laikā esat izdevuši vairāk kā 10 albumu, vairāk kā 100 dziesmas. Nu, kā jūs redzat jūsu dziesmas ģimeņu izpildījumā šovakar? Ir laiks, kā saka, akmeņus mētāt un pēc tam tos savākt. To es tagad arī redzu un ļoti labi, ka mēs esam diezgan izmētājuši visādas buližņikus, tā saucamos, apkārt to pasauli. Un tas tik fēni, ka kāds kaut vai piespiedu kārtā tos ir arī pacēlis, jo dabiski... Man viss šis pasākums atgādina to, kas notika pirms dažiem gadiem, pirms arī varbūt dažiem gadu desmitiem. Dziesmanai paudzē bija kādreiz tāds pasākums. Tur labvēlīgā tipa dziesmas nelabprāt dziedāja, ja, jo kaut kā, nu, es nezinu, kauns bija laikam. Bet tagad, laikam, šodien ir speciāli tas tika, nu, tā direktīva tāda, ka jādzied ir, jo es būšot arī un tā. Nu, labi, un ko es uz to teikšu, ka tā labvēlīgā tipa dziesmas ļoti smukas izrādās. Es to tagad pirmo reizi tā apjaušu tādu. Jo mēs esam vienmēr bijuši tā saucamie, nu tādi storytelleri, tā saucamie. Mēs esam vienmēr stāstījuši stāstus savās dziesmās, bet nekad tos uz skatuves neesam rādījuši. Mums aktieriskās dotības, jā, ir, nu, principā tuvu 0,5 vai 0, ja, un tādēļ mēs vairāk tikai dziedam. Arī dziedāšana ir tuvu tam, ko es tikko iepriekš teicu. Bet tagad tas viss ir kaut kā apvienojies kopā, ja, tā cilvēku māksla un mācēšana dziedāt un arī viņu teatrālās izpausmes. Un es vienkārši skatos, un mēs esam radījuši tik daudz labas lietas izrādās, ja, ka man pilnīgi, Mati, tu neticēsi. Nevis spīt ārā, bet aug klāt. Par to arī nākošā dziesma. Labi. Muzikālais labvēlīgais omnibus turpina savu ceļu, un jūs balsojat par tā nākamās nedēļas sastāvu. Mīļie skatītāji, jūs varat izdarīt neiedomājamas lietas, un tieši to arī gaida no jums šīs fantastiskās 9 ģimenes. Atcerēsimies tās. Jums šovakar dziedāja enerģētiskā Tihausku ģimene no Ludzas. Vējainā Smildzēja ģimene no Talsiem. Vasarīgā Noviku ģimene no Meirāniem. Starojošā Pavlovsku ģimene no Rēzeknes novada.